Re, viss ēters ir te! Mēs katrs nākam no savas ģimenes un savas zemes. Daži gadamie nepievērš lielu uzmanību, bet liela daļa šo nakti tomēr uzskata par noslēpumainu, brīnumainu, īpaši tādu, kurā ir jāievēro tradīcijas. Ar dažādām tautu tradīcijām un svētku dziesmām no sava Nacionālā teātra izrādēm ciemos uz vecgada koncertu gaida visa teātra radošā komanda. Tradīciju bagātību mēģinājumā iepazina Ilze Strenga. Ko mēs ņemam no Vācijas? Nu, ņemam vienu jaunu, lietotu automobīlu tikko no Vācijas. Vairāk nekā 14 dažādu tautu vecgada tradīcijas izzinājuši Nacionālā teātra aktīvi. Viņi sazinājās ar saviem draugiem pasaulē un pretī saņēma personīgus stāstus. Pasaule ir atvērta, un daudzās mājās jaunās tradīcijas jau ienāk. Un vai tiešām citu dzīvi ir labāka nekā pie mums? Kas ir tas, ko mēs no pasaules varam aizņemties un izveidot tādu šodienas 22. Gada komplektu, kā piedzīvot laimīgāku, vēl laimīgāku nākamo 2022. Gadu. Varbūt kāds paņems to, ka ir jāsadedzina, kā venecuēlēši sadedzina savu nevēlamu cilvēku salmu lelli. Latviešiem taču ir daudzi cilvēki, kurus viņi labprāt sadedzinātu. Lai mēs kaut ko no viņiem paņemtu, mums ir kaut kas jāpielāgo, jāpaskatās, vai vispār ir ko paņemt. Un, tiešām varbūt kaut kas veiksmīgs atrodas, un to nu, mēs mēģināsim arī noskaidrot. No pasaules atceļoja arī Venecuēlas, Bolīvijas un Ūgandas vecgada tradīcijas. Bet tās gan emocijas pakutināja un īsti vēl neiedars mūsu pašu tradīcijās. Toties emocijas raisa Nacionālā teātra izrāžu dziesmas, kuras cauri gadiem pārlapojas Valdis Zilnečs. Tur nebūs tādas klasiski tikai un vienīgi klasiski tādas atpazīstamas svētku, tādas dzirkstošās mums pazīstamās melodijas. Tur būs visplašākā spektra mūsu teātra repertuāra skandarbi. Visiem ir liela vēlēšanās dzīvot labāk un laimīgāk. Nu tā kā pasakās, kā nereti izspēlē sociālie tīkli. Vecgada koncerts būs krāšņs ar režisoru un scenogrāfu Reiņu Suhāno skatūs ietērbu, Oskara Pauliņa gaismu partitūru un taps ar daudzo radošo cilvēku darbu. Arī aktieriem koncerts ir sava gada noslēgums ar jauniem sapņiem. Šo gadu es neaizmirsīšu. Es kļuvu par tēvu, man piedzima dēls. Vēlim ir 5 mēneši. Un es domāju, nu, es uz šī fona neko labāk nevaru pateikt, tāpēc es pievienošos Raimonda laimīgajam 2021. Gadam. Šķiet, ka ir dažas tradīcijas, ko mēs patiešām varbūt varētu aizņemties, piemēram, francūži ēda austeres, lai veicinātu auglību. Man šis gads ir neatlaidības gads. Un tas ir par neatlaidību. Un tieši tā, arī teātrī. Es to tik cilvēku, cik var atnāk zālē, tiem cilvēkiem mēs to svētku prieku mēģināsim sagādāt. Pirmais vecgada koncerts Nacionālajā teātrī 17. Decembra vakarā. Ilze Strenga, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.